Mani runājāmais šodien. Ilgu laiku nebija. Nu, nebija un viss. Un tagad, protams, skatoties par izglītības sistēmu. Nezinu, ja uzdot 30, 40 un 50 uzdevumus dienā. Un būtībā nepaskaidro. Kādus bērns lai tiek galā? Mums matemātika ir jāmāca tā, lai to saprast, lai to arī var pielietot dzīvē. Bet tie uzdevumi šobrīd liela vecāka daļa arī jūk prātā, jo tik stūbas uzdevums viņa laikā skolā nebija kā šodien. Tekstu uzdevumi tādu, kuriem pat jēgas nav. Tad kas sastād tās grāmatas? Nu, viņas būtu jāsastāda skolotājiem. Mums ir tie labākie, tie, kas patīk bērniem. Mums viņi ir. Un jāiet runāt par matemātiku un saskaitīšanu, tad nevajag neko sarežģīt. Jo tas vienkāršais atrisinājums, tas iznākums ir tāds pats, kā tam sarežģītam ceļam, tikai sarežģītais ceļš prasa vairāk laiku. A, kam to vajag? Lai kāds, kas viņu sastādījis, iedomājas, ka viņš ir gudrāks par citiem? Nu, kas tad tas nu ir par pedagogu? Un tagad šī laikā var redzēt visādus ekspertus un profesorus. Nu, viena daļa ir ļoti augstprātīga un iedomīga. Ļoti, ļoti. Bet kāpēc viņa studenti nevar darbu dabūt? Kāpēc viņiem beidzot augstskolu nav prasmi? Tāpēc, ka viss mīl skatīties pulkstenī un skriet uz nākošo darbu. Mana omīte saka tā, lai viņai viegli smilts, viņa nomir, ka man bija 4 gadi. Bet viņai bija tāds teiciens par to bezgali. Bezgals, saka Kurzemē. Tas ir tas, kam nekas un nekad nav diezgan. Bet Latvijā saka, bagāts ir tas, kuram pietiek. Nu, tas nozīmē, ka mēs esam bagāti. Un šis laiks to arī parāda. Vai vajag skraidīt pa veikaliem? Nu, nevajag. Nu, ja kaut ko var nopirkt internetā, ko jums ļoti, ļoti vajag, un šobrīd tās ir grāmatas ar atlaidēm, nu, tad var nopirkt. Bet uz pastu nodaļu nojāiet. Redziet, šis laiks arī parāda visu patiesību, jo neko vairs nevar noslēgt. Kas ir muļķis, tas parādās kā muļķis. Kas ir bailīgs, tā bailes ir acīm redzams, jo lipa trīc. Un kad lipa trīc, tad muļķīgi vārdi par lūpām nāk. Jo tas jau vairs nav tas cilvēks, ko jūs pazīstat. Tā ir baila, kas runā. Neļausim bailēm sevi pārņemt. Un to var pavisam klausties kā dziedputni. Nu, tā kā nekaut. Viņi priecājas par kaut ko labu un jaunu, kas nāk. Jauns laikmets, jauna enerģija, mīlestības laikmets. Un nu jau šis gads tikai ir jāiztur. Lēnām, pamazām, kopā. Un kopā varbūt arī tad, kad fiziski nav kopā. Šī saikne, tā dvēseļa radniecība, kas ir svarīgāka šobrīd par asins radniecību, tas sajūtas, ka jūs tādi nesat vieni. Nesat. Un ko es jums šodien varu aizsūtīt? Es jums visu laiku blakām būšu. Priekšā, pakaļā, visapkārt. Un neviens jums neko ļauna nodarīt nevarēs. Nedomājiet ļaunas domas. Priecājieties. Pavasars klāt. Un pavasars varbūt arī visu gadu, ja jūs to ļoti vēlaties. Es nezinu, tā ir. Man nekad nav bijuši tumši domas rudenī. Nu, labi, saules nav. Svets ir. Gaisma mūsos ir. Nelaidiet tur tums iekšā. Tur mums iekšā tumsai vietas nav. Laidiet to gaismu. To mīlestības gaismu, un es zinu, ka viņi jūsos ir. Dažādu valodu, dažādu reliģiju cilvēku dzīvo Latvijā, bet mēs varam un mēs varēsim visi dzīvot kopā un būt laimīgi un veseli.